hope what to say afterwards that. But when it lives, I tell me that it lives yet, and they clean us, or not clean up the US, especially when I'm leaving, says, what is that? And that's what that, and see not, not from there. Tā rīk tēļā
izplauktā, diemžēl mums līdz pašām debesīm. Mēs katram jau kāvējām gaisam, tā mums
pārējiem Latvijas novadiem, nobeidzot ar Latgales sveicienu, kā jau jūs paši daudz sakat, pie Latgales dančiem dancojat, bet to bluķi, to jūsu bluķi. Tāpēc mazam ir kraļ, jau maskot, vilksim kopās!